Izmeklēšana tā sauktajā digitālās televīzijas lietā sākās jau 2003. Gadā. 2007. Gadā lieta nonāca tiesā un tikai aptuveni pēc 6 gadiem šodien beidzās tiesas izmeklēšana. Tas nozīmē, ka var sākties tiesas debates un salīdzinoši drīz gaidāms spriedums. Tomēr vēl pāragri spriest, vai drīz varētu būt šogad. Kādēļ to skaidroja Aigars Lazdiņš. Apsūdzības ieskatā tā dēvētās digitālās televīzijas lietas sākums meklējums vēl pagājušajā 1000. Gadā, kad vairākām personām radusies ideja pamatīgi nopelnīt uz digitālās televīzijas ieviešanas rēķina. Digitālais Latvijas radio un televīzijas centrs 2002. Gadā noslēdza 53,5 miljonu ASV dolāru vērtu līgumu ar Lielbritānijas kompānijas meitas uzņēmumu Kempmeyer Media Latvija, kas paredzēja ieviest digitālo televīziju. Tomēr radās aizdoms, ka līgums noslēgts valstī ļoti neizdevīgs un britu firma patiesībā pastarpināti pieder Latvijas iedzīvotājiem. Jau 2007. Gadā tiesā 20 cilvēkiem, tostarp arī sabiedrībā plaši pazīstamām personām, tika celtas apsūdzības krāpšanā, valsts amatpersonas bezdarbībā, pilnvaru pārsniegšanā un naudas atmazgāšanā. Tomēr tiesas izmeklēšana noslēdzās tikai šodien. Tas, ka apjomīgajā digitālās televīzijas krimināllietā beidzot uzsākušās tiesu debates, nenozīmē, ka spriedums jau tepat aiz stūra. Prokurora debašu runas nolasīšana vien varētu aizņemt vairākas nedēļas. Uzsākot debates, prokurors savā runā uzsver bijušā Latvijas neatkarīgās televīzijas īpašnieka Andreja Ēķa lomu aferas organizēšanā, nodēvējot viņu par šīs idejas tēvu. Es neizdalu galveno organizētāju. Organizētāji ir vairāki. Apsūdzībā nav norādīts neviens no galvenajiem, taču tas, ka Ēķis šo lietu iesāka, tas, nu, manuprāt, ir ar pierādījumiem noskaidrots. Ēķa advokāts Dmitrijs Skačkovs gan teica, ka prokurora runā lielus pārsteigumus nesot dzirdējis. Viņa klients joprojām vainu neatzīst, norādot, ka bijis ieinteresēts digitālo televīziju patiešām ieviest nevis kādu apkrāpt. Tas, ka pierādījumu apjoms ir liels, nenozīmē, ka šajos pierādījumos ir kaut kādas nozīmīgās ziņas, kas pamato prokurora viedokli par izdarīto krāpšanu. Paradoks ir tāds, ka tagad Latvijas Republikas skatītāji skatīsies noteikti šo reportāžu ar tās pašas digitālās tehnikas palīdzību, kas tika nopirkta šī projekta ietvaros. Pēc tam, kad savu runu noslēgs prokurors, pie vārda tiks visi 18 atlikušie apsūdzētie un viņu advokāti. Turklāt arī paša sprieduma rakstīšana tiesai varētu prasīt ievērojamu laiku. Šī ir pirmās instances tiesa, un tās spriedumu varēs arī pārsūdzēt. Aigars Lazdiņš, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.